Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. Say my name, the number, but I keep picking up. Know you see my text, baby, please say something. Hey, yo, nu ko? Es sveikts manā otrajā YouTube video. Varēju tikko nedaudz uzmest acī manai rīta rutīnai, ko es tā kā parasti daru. Pišķiņ izkustos, ja? Un sagatavoju prātu mentāli, ieeju augstā dušiņā, ja? Essentials. Pirmām kartām gribu pateikt katram tev milzīgi paldies, ka tu tagad skaties un ka tu nosities pirmo epizodu un ka tu esi subskaibojis. Tas man tiešām ļoti daudz nozīmē. Visi jūs labie vārdi tiešām sildīs ir. No cap. Lieki, ka nerunājot. Tagad, ko es šodien jums parādīšu? Paskatīsimies, parādīšu jums, ko es ēdu, ņemsim brokastīs pirms treniņiem, ja, parādīšu pirms treniņu maltīti, un tad plānā ir aizdoties uz vienu vietu, kur es šobrīd trenējos, es uzveidojos tādu mazu privātu telpu sev, kur es tagad taisu treniņus, tā kā, es domāju, būs interesanti, paliec, skatāmies, un parādīšu, ko tu tādu brokastīs, un augstums zāli. Pieliksim auzām ekstra proķīti. Vienkārši paņem ieber un iemais iekšā. Ja? Viņš kārtīgi iemaisīs, es tā kā parādīšu. Tā, kas mums te ir? Te mums ir 3 pilngrobu maizes ar oliņu. Marinēts gurķīts. Marinēts gurķi pirms treniņu ēdu, jo viņai daudz sāls, kas palīdz pampam tīri. Ja? Un kas mums te ir auzu putriņi, un redzēt, ja piebēr bišķiņu proteīnu pulveri tam ekstra proteīnam, ekstra proteīna daudzumā viņš baigi forši iemaisās iekšā, ļoti garšīgs, šitā viena no manām mīļākajām garšām, cinnamon danish, principā kanēna maizīt, un divas lietas, kurā tieteikt, šitā teištēla, ja gribās, vai tu esi deficīti, vai nu gribās bišķiņu iekonomēt kalorijas, šīm nav vispār kalorijas, sugar free syrup un low calorie, ja. Kļau, mīļākais, viņu var pieņemsim likt putrē, ja, kā es pieliku, vai pankūkām ideāli, vislabākais ir pankūkām, ja, tā kā paprovēšu šito. Un vēl viena štele, ja, uz maizītes, this is the thing, nevis trak no parasto dzinter, bet dzinters, lai viņam ir crazy, crazy labi stati, principā uz 100 gramiem, tur tie tauki ir, nu, 7, bet, nu, tu uz viens maizītes uzliec kaut kādu, nu, 8-9 gramu, basically. Pār nekas fancy, ja? Visi ļoti simple, arī tev ieteik keep it simple. Es vienkārši ļoti labi iemācījies dzīvot šādu ēdienu, es iemācījies viņu garšīgi uztaisīt, kā man patīk, tā kā man ir ļoti viegli pieturēties veselīgi ēst. So, jā, un pirms treniņu, ko es ieteiktu, jā, obaltumils, ogļhidrāti labā daudzumā, ja? Tad dod enerģiju un tās nepieciešamās aminoskābes muskuļiem, ja? Tāpēc man patīk ļoti labi olis, jo viņās ir viens no augstākajiem aminoskābi saturiem un visvairāk aminoskābes. Un arī auzu pārlis, ja man patīk, viņš ir lēni, pārsādājošs ogļhidrāts, kas tev tos enerģiju palaidīs. Plus savienojot banānu, kas tomēr iedod to ātru enerģiju, ja? Tā kā neko labāk brokastīs negribētu. Plus vēl, jā, ja tu vari dabūt vēl, piņemsim, marinētu kurķīti, ja, vai ko, kas man ļoti garšo, jeb kāds dārzenis, ja, tad arī tas iedos vēl bišķiņu tādu būstu. So, jā, principā tā, protams, tas nav viss, ko es ēdu, es pamainu ik pa laikam, ja, bet, nu, lielākoties, jā, auzu putris, the main thing, olis, so, nekas tāds ļoti interesants, bet ir visādas variācijas, kā es taisu.
Un tā kā tā, labi, tagad paēdīšu, tad ļaušu, lai bišķiņ viss sagrimojās, bišķiņā pasēdēšu pie kompa, pastrādāšu, atbildēšu klientu ēpastiem, pastrādāsim, un tad jau tad jau tiekamies treniņā. Esam sveicināti Mēnkēvā. Tā kā šeit ir principā, kur es šobrīd un turmāko laiku uzturēšos, trenēšos, kurās redzēsiet arī daudz video. Principā, kas mums te ir? Velo tenžers, very nice, vai jāiesildās? Iesildīšanās is the main thing. Mēs negribam sākt treniņu, neiesildīšies. Labi, tālāk. Jā, mums te ir reāli sols, skotraks, stiens, jā, skotrakam forši maināmie augstumi, neko betona ripas. Riktīgi labu dīlu dabūju viņām, tāpēc viņas ir tādas, bet, nu, get the job done. Līdz 115 kg, jā, mēs varam uzspiest. Un, gribas, ko jautrāk ir no uzgaldiņšu. Tā kā, principā, viss, ko vajag, viss, ko man vajag. Humble, being humble, viss, ko man vajag. Un, protams, interior designs, top notch. I just love it. Principā tā, nav ko da daudz rādīt. Labs vibes, pieliekam uzonu, mācam treniņu. Tā kā tūlītās arī maukšu treniņu, kā jau teicu, doma ir taisīt šodien kājas. Tā kā tagad tāds režīms tāds nepiespiestāks treniņu. Es mēģinu regulāri trenēties, bet es vienkārši trenējos, ko es tajā dienā jūtu. Protams, neizlaižot kāju dienas, tā kā šodien, jā. Un vienkārši izbaudīt tos treniņus, jā. Un vairāk koncentrējos uz bāzes uzdomiem, uz pietupieniem, uz deadliftiem, uz kruvus, bench pressu, jo, protams, ir ierobežots inventārs, nav trenažieri, nav tādā daudzumā hantels, tāpēc es mēģinu vairāk bāzi tagad trenēt, un tas nav slikti, tas vismār pat ļoti labi, jo, kā zinām, bāzes uzdomis labāk attīsta ķermeņu muskultūru, attīsta, vienkārši bāzes uzdomā vairāk muskuļu grupas kopā strādā, tā kā neizlaid, viņai ir iespēja taisprecies pēc vairāk bāzes uzdomus. Tā kā, ķermenis būs pateicīgs. Un plus, ja tu vēl sāc, tad arī ieteikt ļoti silti mazākiem svariem vai vispār bez svaru iemācies, kā pareizi tupties, kā pareizi celt smagumu, spiest smagumu, vilkt smagumu. Tās četras galvenās lietas. Tupties, celt no zemes, spiest un vilkt. Ja? Principā, tās lietas iemācamies. Primači trenējos pēc push-pull legs programmas. Principā push-pull legs nozīmē, ka vienu dienu push treniņā ir vairāk krūšu, plecu, triceps darbība. Ja? Kopējie muskuļi, principā, visi tiek nodarbināti. Tāda pull treniņā ir mugura, biceps, trapece. Un kāja dienā, protams, kājas, pretty much, un. Tad skatos, vai nu kādā no tām dienām spielikt presi klāt, vai, piņemsim, es uztaisu kādā rezidējā presi. Bet es mēģinu aptuveni, nu, 5 dienas, 4-5, jā, trenēties vairāk nē, jo tu gribi arī, lai tu atjaunojies. Tu negribi katru dienu trenēties, tic man. Katru dienu, tas stimuls nebūs optimāls, lai tu turpinātu hard mok tajā zālē. Vai vienalga, tu taisi mājās treniņus. Iedod arī savu dienu atpūsties, kaut vai tu mājās trenējies. Tā kā tas mēs esmu tev, ok, gatavošu uz treniņam, iedēsim bišķiņ kafīņu un mauksim treniņu. Aiziet! Tā kaut kā nomocām legdējs. Principā, kuriem interesē nedaudz vairāk, saņēma arī komentārs no pirmā video, kas varētu nedaudz pastāstīt par pašu treniņu, cik, kas, ko, kā. Tātad, jā, pirmais sākām pietupieniem. 4 seti pa 10 reizēm ar kaut kādu 60% no maksimuma. Un turpinājām ar bulgāru izkupienu, respektīvi kāja. Viena kāja augšā uz sola un es ar otru veicam izkupienu viens kājas. Arī 3 seti, svārs kaut kādi 60% no maksimuma un pa 10 reizēm dziļi, lēni kontrolēt, lai katru muskuļu šķiet izjūtu.
Un trešais uztaisījām rumāņu vilkmi, hamstringiem aizmugurē, muguras lejasdaļai. Arī 3 seti pa 10-12 reizēm. Arī svars šeit pilkām bišķiņu vairāk, jā. 70% ir tā nobeidzot intensīvu treniņu. Tā kā tā, vēl es nobeigšu ar ikru muskuļiem, jā, kā lejas apakštilbi, jā. Nav man te inventārs tāds, lai es to varētu darīt. Es vienkārši kā to daru, es paņemu šeit, nāku šeit. Jā, skatāmies, nāku šeit, uzkāpju šeit virsū, paņem vienu kāju nost un uz vienas kājas taisu šādi te. Jā, nu principā tā, kamēr man kājas ir tā noguruši, ka es vairs nevaru uztaisīt. Kaut 4-5 seti, katru kāju 15 reizēm. Tā, lai nogurst tie muskuļi, jo viņi ir pieraduši ikri muskuļi, ikdienā mēs staigājam, mēs skrienam, viņi ir pieraduši strādāt, tāpēc viņiem vajag pēc iespējas maksimālu slodzi, ja tu gribi uzaudzēt to vietu. Protams, slavākais būtu zālē lielāks var, bet nu, we have what we have, so. Labi, varbūt bišķiņ ievilkašu to runu, bet varbūt kādam, kas noderē no šī visu runājumā. Tā kā tā. Labi, tagad atsildīsimies un tad jau iesim uz māju un parādīšu, ko es ēdu. Pēc treniņa, jā, teikamies mājās virtuvē, jo. Nu ko, esmu atpakaļ no treniņa, galīgi izsalts badā, tā kā tūlītās arī ķeros klāt. Taisīšu ēst, parādīšu kādu pēc treniņiem, var teikt, kāds 80-90% no laika. Keep it simple, galīgi pieturies pie vienkāršām lietām un viss ies. Bet nu tā, sīkāk izstāstos šķīvi, ko tev vajadzētu, jā. Principā, kvalitatīvs obaltumils pēc treniņa, jā. Skatējies kaut kur no kaut kādiem, nezinu, 50 līdz 200 gramiem vairāk nav vērts, jo ķermenis vienkārši nepārstādās tik efektīvi. Ogļhidrāti, rīsi, pilngrobu makaroni, kartupeļi arī pat palīdzēs tev uzlādēt apakaļ tās enerģijas rezerves, ko tu teniņā zaudē. Un, jā, salātiņiem viena no man mīļākie ir bietes. Ļoti palīdz vispār ķermenim atbrīvoties no visādiem antioksidantiem. Palīdz asins ritei. Arī pirms treniņiem sēd dažreiz, jo palīdz pampam. Un, protams, salātiņi cik vien var dabūt zaļums iekšā tik ēdam. Tā kā tā. Ēdus daudz. Tāpēc bišķi uztaisīs vairāk mīlpirpiņam, lai pēc tam nebūtu jāčakarējās. Jā, esmu iemācījies jau komfortabāk dzīvot, daudz visu laiku stāvēt virtuvē. Mēs visi zinām, jā, tā kā tie, kas man saka, ka nav laiks gatavot, ir laiks gatavot, jā. Vienkārši skaties uz ēdienu vairāk kā degvielu, jā. Kad tev nevajag iestrādzīm, tev vajag skatīties uz kā degvielu. Protams, tu sevi gribēsi arī palutināt un tā tālāk, tas ir viss ok, es to saprotu, es arī cilvēks, bet tādēļ, ja tev ir kaut kādi fitness mērķi, tu ļoti jau labi apzinies jau aptuveni, ka tas ir ļoti svarīgi. Tā kā, labi, es vienkārši nevaru nolaist acis, vienkārši šī lekša iekšā. Un ko es gribētu pateikt? Vēl viena lieta varbūt, jā, vērtīga. Ieteikt tev nelec uzreiz pēc tā mīta, kad uzreiz pēc treniņu vajag ēst, ko. Galvenais vienkārši pēc treniņu dabu atpūsties, ieliec savu ķermenis, ieliec savu ķermeni atpūtas režīmā, principā, lai tu viņš ir nomierinājies, tu vairs nesvīst, tu esi nomazgājies, ja? Tad ķermenis nervu sistēmas labāk uzsūks visas tās uzturvielas pēc treniņa, ja? Tā kā es ieteiktu kādu stundu pēc. Tā kā šīs nots arī nobeigšu savu otro video. Paldies tev milzīgs, ka skatījies, ļoti novērtēšu katru komentāru, subscribe, tas man arī palīdzēs tavs komentārs arī redzēt, ko tu, piņemsim, gribi nākamajā video. Tā kā jā, droši man saka, ko tu gribētu redzēt nākamreiz no manī. Esmu šeit, būšu šeit, lai palīdzētu tev. Tā kā droši nekautrējies, raksti iekšā un veidojam un daram tālāk.